Ziema nav šķērslis. Rīgas zoodārza tīģeri, Taiga un Augusts katru sniega dienu pavada savas mītnes āra daļā. Pie tam Augusts ir izcili komunikables, ļoti labprāt apskata apmeklētājus caur stiklam un neatsaka arī bildēšanos. Rīgas zoodārs jau gadiem iesaistījies izmirstošo amūru stīģeru aizsardzības programmā, taču striktas direktīvas pārvilkušas svītru cerībām, ka šogad abiem Rīgas zootīģeriem varētu būt mazuļi. Varbūt nākamgad. Tāpēc Augusts un Taiga nesatiekas, bet labi zina, ka otrs ir tepat blakus. Cikos jums parasti ir rīta apgaita? No, parasti 9:30. Ja es jau zināju, ka es gribu strādāt ar tiešiem ar kaķveidīgiem, tā kā, nu, tas ir no skolas, speciāli aizgāju mācīties, lai dabūtu tieši bioloģijas zināšanas, zooloģijas zināšanas, un, jā, nu, kaķi tas ir mans. Kopā ar Rīgas zoodārza zīdītāju nodaļas vadītāju Tatjanu Ivasenko mēs dodamies turp, kur apmeklētāji netiek nekad, uz tīģeru mājas slēgto daļu, kur tīģeri guļ un tiek baroti. Tas ir nakts mītnes. Šita Augusta puse, tas ir Taigas puse. Augusts parasti ēd uz šitas plauktas augšā, un nakti viņš nāk iekšā telpā guļ uz saulēm. Tur ir tāda silta telpa, un pēc tam nāk ārā Taiga. Mums ir divi tīģeri, gan meitene, gan puika, un pie katra tīģeri ir sava pieeja. Meitene kā meitene, kaprīza. Nu, es neteikšu, ka viņa nervoza, bet viņai ļoti mainas garastāvoklis, kā īstai sievietei. Puika, viņš ir stabils, līdzsvarots. Viņš tāds izsvīriets, kurš, nu, zina, ko viņam vajag. Viņš saprot, ka tas ir viņa māja, droša māja. Nu, tiešām līdzsvarots un nopietns un mierīgs. Un... August? Nu, nāc! Čau! August! Viņš ļoti zinkarīgs. Čau! August! Puisīts, nu nav tagad vēl nav īstais laiks, tev jāapstrada vēl drusciņ. Pāris stundas. Kad mums vajag nosvart dzīvnieku, mēs pieslēdzam elektronisku svaru, un tad dzīvnieks nāk iekšā tuneli, apgulas, un tad mēs fiksējam svaru. Ja pamās, tad pieliksim varību, ja padaudz, noņemsim varību. Te viņš nāk, es to taisīšu loku ciet, lai jums ir drošāk. Tas ir viņa guļām istabā. Ēd viņš tur ārā, šeit viņš tikai guļ. Nu, vot mēs redzam. Re, kur Taiga guļ. Viņa zina, ka mēs te esam. Tā viņa tā kā doma, kas te notiek, vai pie viņas nāks vai nenāks, ko darīs. Un tā kā, nu, tas ir, protams, uztraukums. Šeit ir tīgiriem. Viens gabals Taigai, viens gabals Augustam. Pulveris, tas ir minerāli elementi, vitamīni, minerāli elementu pulveris. Tas ir dienas norma. Trūšus mēs dodam viņam tikai vienreiz nedēļā, trešdienas. Viņam katru dienu ir savs racions. Rīta būs vista, trešdiena truši, ceturtdiena atkal gaļa. Ir atslodzes dienas, svētdiena mums ir bada diena. Un, piemēram, augusts svētdienas var neienakt mājas, jo viņš zina, ka ko man nakt, ja tur nekas nav. Tad ievilinām viņu uz māju, tad ar kaut kādu jaunu mantiņu. Savā ziņā var teikt, ka Augustam un Taigai ir maiņu darbs, kad apmeklētāji redz vienu, otrs atpūšas.
Un tad kāda dienas kārtība? No rīta Augusts jau zina, ka viņš no rīta ies ārā strādāt. Viņš jau gaida dzīvnieku kopējus, kad attaisīs loku un viņu izlaidīs ārā aploka. Viņš staiga visu dienu un tad pēc pusdiena, parasti pēc četriem, viņš jau zina, viņš pat zina savus kopējus un viņš kontrolē, kad meitenes nāks viņu barot. Un tad viņš jau zina, viņš jau pienāk pie savas lūks un nāk iekšā pie savas gaļas. Un tad tajā brīdī, kad puika ir iekšā, mēs taisam lūku vaļa un nāk meitenē pastaigāties. Un tad meitene staiga visu pēcpusdienu, nakti un tad no rīta viņa jau zina, viņa jau ir sava istaba. Mums tiešām pēdējos gadus paveicās, ka pie mums atbrauca tāds tigris kā Augusts, jo tas ir retums, ka dzīvnieki, īpaši lieli dzīvnieki, tik komunikābli un atraktīvi un patīk nākt pie apmeklētājiem un viņi neko nebaidās un tiešām nāk uz kontaktu. Un Augusts, jā, mēs ļoti priecīgi, ka viņš atbrauca pie mums un sagada mums tādu prieku. Ar viņu ļoti, ļoti patīkami strādāt. Viņš ļoti pateicīgs, kā kolēģis, mēs tā saucam savus dzīvniekus, ļoti viegli, viņš klausās, viņš sarunājas ar dzīvnieku kopiem, viņš ļoti, ļoti labi atpazīst meitenes, kuri strādā ar viņu. Amurs tīģeris ir tāda suga, kura jau tiek uzskatīta par kritiski apdraudētu, jo kas to rāda? To rāda tas, ka nebrīvē zoologiskajos dārzos ir vairāk tīģeru nekā dabā. Un jebkuras varbūt arī klimata izmaiņas var kaut kā ietekmēt tīģeru populāciju. Teiksim, par šogad arī bija stāsts, ka Barovskas apgabalā esot uzkrīt sākārtīgi dziļš sniegs, kas var tiešām apgrūtināt gan tīģerim pārvietošanos, gan arī ļoti krasi samazināt tīģeru barību galveno, kas ir meža cūka, tātad meža cūka izdzīvošana. Nebūs meža cūka, nebūs arī tīģeri. Bet principā jau tīģeris tik apdraudēts un redz ir tāpēc, ka ķīniešiem ir nauda. Un Ķīnas tā saucamajā tradicionālajā medicīnā praktiski visi tīģera ķermeņa sastāvdaļas tiek uzskatīts par ārkārtīgi ārstējošām, ja, gan drīz vai brīnuma līdzeklis. Un tur dar gan tīģera ūsas pret kaut kādām slimībām, tīģera mēle, tīģera āda, tīģera smadzenes, viss. Un līdz ar to arī, teiksim, ir milzīga motivācija malu medniekiem šos nedaudzos tīģeres, apmēram 500, kas dabā palikuši, ir kādu tomēr nomedīt, jo par viņiem var iegūt ļoti, ļoti lielu naudu. Lai gan amūras tīģeri ir saudzējami un reti, viņu vairošanai nepieciešama īpaša atļauja. Šogad Rīga to nedabūja. No zoodārzi saņem vienreiz gada rekomendācijas, vairot vai nevairot. Eiropā zoodārzi tik, cik ir, visi, protams, eksponē tīģerus, un ja visi vairos tīģerus, tad nezināsim, kur likt mazuļus, jo mazuļi arī nevar dzīvot kopā ar vecikiem visu mūžu, viņiem jāmeklē savu māju, tas nozīmē citu zoodārzu. Tīģeri pēc būtības nebrīvē vairojās diezgan labi. Ja, tātad patiesībā var katru gadu iegūt 2, 3, brīžām pat 4 varbūt tīģerēnas un tas mūža ilgums tomēr 20 gadi. Nebrīvē jau jāuztur veselīga, ģenētiski pilnvērtīga populācija. Tas nozīmē, ka teiksim, šim pāriem arī konkrēti, ja, viņam var būt kādi 3-4 mazuļi, vai ne, lai izvairītos no turadniecības, tātad tiek turpināta šī ģenētiskā līnija. Atkal veidosies no neradniecīgiem tīģeriem atkal pāris, varbūt viņu pēcnācējs ar kādu citu. Ja? Atkal tie būs varbūt 4-5 mazuļi, ko ir vēlams varbūt no šī pāri iegūt. Un pats galvenais, lai būtu tiešām nebūtu tūradniecības, lai būtu ģenētiski pilnvērtīgi dzīvnieki, tātad, kuriem nav kaut kādas iedzimtas slimības. Tīģeri satiekas kopā tikai savā vairošanas sezonā, kas notiek vienreiz vai divreiz gada. Pārējo laiku tēviņš un mātīti, viņi dzīvo vienkārši blakus, viņam ir vizuālais kontakts.
Tatjanas mūža lielākā pieredze bija tad, kad viņa kļuva par 3 dienu veca tīģerēna mammu. Tas notika 2011. Gadā. Amūras tīģeru pārim Katrīnai un Vesjam bija pirmais ģimenes pieaugums, bet iznākums traģisks. Piedzina, ja nemaldos, ja atmiņa nebija 3 mazoļi, no kuriem viens bija beigts, otrs arī ļoti ātri bija beigts. Nu, un trešo mazoļu māte bija nesājusi, kamēr nokritis bija no plaukta un salauz skājas un tādā trešā dzīves mūža dienā tika savākts mākslīgā izbarošanai. Tās cerības dārkā tik maz, jo tiešām šie kompleksie lūzumi. Bet Ņipris mazuls izauga vēl beigās. Nu, jau bija diezgan liels, kad vēl dzīvnieks kopējis gāja iekšā, to viņš šeit aplokā spēlēties. Lai tīģerēnu apmācītu, palīgā nāca arī Tatjanas suns Prada. Bet apmeklētāji bija vienkārši sajūsmā, redzot abus kopā. Suns bija palīgs, lai trenēt, lai attīstīt muskuļus un kustības. Tā kā sarežģīts process bija diezgan nopietnis. Jā. Klifs Grants bija bezgal iemīļots. Tagad mīt zoodārzā Francijā. No Vācijas atceļojušais Augusts iet viņa pēdās, bet visslavenākais Rīgas tīģeris noteikti bija 50. Gadu zvaigzne Burša. Tas arī tika izaudzināts mākslīgi. Tāda buceniece bija kādreiz dzīvnieku kopēja. Izaudzināja arī ar pudelīti, un Burša nonāca tāds pusaudzis pie Nazārovs, kas bija Padomju Savienībā slavenākā tīģera dresētāja. Un Buršam bija ilga cirka karjera. Burš arenā vizina savus draugus karuselī. Katrs to pusē nogriezīt. Nevar neatcerēties 1996. Gadu, kad tika uzbūvēta šī tiešām ļoti, ļoti kvalitatīvā tīģera mītne. Atgādināšu, ka tā tika uzbūvēta pa ziedojumu līdzekļiem. Ja, tātad tīģera gadā tīģeriem jaunas mājas, tāds bija sauklis. Mēs varam lepoties ne tikai ar tīģeriem, bet arī ar to, ka tīģeri Rīgas zoodiskajā dārzā dzīvo ļoti labi. Un viņiem ir pietiekoša platība, lai viņi varētu saglabāt tiešām tīģeru skatu, lai viņi varētu atļauties nebūt slinki. Bumbas tas ir ātri izlietojamais materiāls, bet arī ļoti patiku tādas mucas no cietas tādas plasmasas, kuri tās mucas ilgi kalpo, jo tīgiri tik ātri viņus nesagrauš, bet viņam tiešām patīk gan izmers, gan vispār materiāls, tā kā ja ir kādam dārziņā noliktāvā vecas smucas. Mēs labprāt to ņemsim un mūsu tīgri būs ļoti priecīgi. Un Augusts ļoti zina savas vecas mantiņas un re, kur viņš palika aizgāja. viņš principā ļoti nelaimīgs, kad mēs atņemam, bet diemžēl tādu mūcu mēs vairs nevaram viņam piedāvāt. Šis izgudrojums no mūsu uguns dzēsēja dāvinātajām nolietotajām šļūtenēm. Nu, tas tiešām ir īsti tīģerisks, jo šis šļūtenis ir tomēr ļoti izturīgs materiāls. Nu, pamazām, protams, Augusts tiek galā ar šo te, kā mēs sakam, gamaku, ja? bet nu, tomēr viņš ir gan ilgi šeit izturējis. Un tas ir mūsu galvenieku izgudrojums. Viņš šeit pina un stiprināja, no pirmo reizi īsti neizdevās, norāva to, tas skavas un tad atkal taisīja atkārtot. Un ļoti labi nodara šis te gamaks tīģerim gan kā guļam vieta, gan kā jumts, jo kādreiz arī sliktākos laika apstākļos viņš palien apakšā zem tā gamaka, un tad atkal ir labi. Un bez Augusta zoodiskais dārzs vairs nebūtu no īsti tas zoodiskais dārzs, ja, jo vienmēr no viņa var sagaidīt kaut kādus trikus, un viņa, teiksim, rotaļas ar muciņām, manuprāt, ja cilvēks, nu, teiksim, izstaigā zoodisko dārzu, neko citu neredz, ja, redz tikai Augustu, ja tad tas cilvēks ir apmierināts, un ārējot saka, bija vērts, ja, tātad.